Kādā jaukā dienā, kas patiesībā bija nejauka un lietaina, ogrē pie manis pienāca kāda nesevišķi gaidīta vēstule, zem kuras bija parakstījies neviens cits kā ogres romantiskākais policists Nikolais Buzikovs. Ļaujiet, tad man jums to nolasīt. Vai varbūt labāk tomēr nodziedāt? Bet tas nepāriet nevajā Acu priekšā kā šodien stāv Kai tev nosās tās bēr Acis zilas kā okeāns Kā saulē vakarā Viņa smaids un es mūstu no tā Toreiz šita, ka tūlīt būs Medus un putna piens Bet jau atkal laiks izjoko mūs Nav nekā, esmu viens Lēnīt Ko jūs atradāt? Atradām moziņa Piec Tu lai plūma ir oga? Jā Vai plūma tomēr ir kaulenis? Un gandrīz šajā pasaulē Puikas jau aizgāja uz centru, un es viņiem paskāstīju. Jā. Vai tu vēl atceries, sirdī uz tāpelēs, mazo smaidiņu savā burtnīcā? Ko tagad no? Nu varētu arī būt vieta, jā. Apmēram grozi upi jāvirzās. Jo Roland vai es arī papīt. Kāds zogs jums ir? Mums ir īrbenes, pīlāģi, sniegoga un rotasācijas ogas. Viena komanda mēģinā iesmērēt plūmas kā ogas. Jā, mums vēl vienu. Dar? Lūdzu, skatieties. Dar! Jā, vēlšam, ka dar. Visi rekordi. Viens. Divi, trīs. Četri, pieci param. Trīs. Nu, pīlādes no ienas. Jā, bet.
Atvienojamies! Gribi kaut ko labu raizu! Ir 31. decembris 2015. gads. Sagaidām jauno gadu. Davai! Tu vari kaut ko ātri iest, silti tur tei varbūt tajā maisiņā ir. Jums atņēma laimu? Tiešām! Kas tas mājas? Tas ir jums! Es tā redzu! Tas būs tās piekas! Es tā redzu! Atdākot laimu! A tu džīgi grīmi? Peldi šurtu! Tas strādā! Jā, to rapķi ar nopu laiku! Jūs ir... Ak, Dievs! Raivi pikniks būs ar kūku, davai peldi atpakaļ! Un meklējiet? Eju! Raivi, mēs skārtam! Vīnce, sakārtam! Nu! Davai, Raivi, ja es to varēju! Tā godīgi, Raivi! Jo, jāskiem būs tur. Viņš jau var vēl izlekt. Ne par ko viņš palmē. Un ko tas makaronis tur stāv malā? Tas ir mūsu tas liekais redzīs, kas tur iekļ, viņš tāds šāpoļā. Viņš ir balts iekšā. Tas meitenei nosastās bēr. Bet tas viss, par ko rakstīju, notika. Uiii, cik sen! Kad es vēl biju tikpat mazs kā tu, nomācījos 6. B. Bet tagad arī tu dodies nūs dus, mazo draudziņu, tavs Koļa.